la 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 la. Nu, es domāju, tā mūzika ir tā ir citādāka mūzikas valoda, nekā mēs esam raduši klausīties Nacionālajā operā. Un iespējams lielajā daļai klausītāji viņi prasa kaut kādu nelielu iedziļināšanos. Tiklīdz tu ļaujies šai mūzikas valodai, viņa īstenībā ļoti krāsaina un dzirkstoša, un viņa īstenībā ievelk sevi tik ļoti, ka man ārkārtīgi šobrīd tā mūzikas valoda patīk, un es ļoti cerētu un novēlētu visiem klausītājiem, varbūt arī nepadoties pirmajā brīdī, nu, kad viņi izdzird šo savu, varbūt, tik neierasto mūziku, bet nu, drusiņi nu, tā kā ļauties ieiet tajā Stravinska pasaulē. Jo, man liekas, tas atalgojums pēc tam būtu ļoti bagātīgs. Līdzīgi kā mūsdienu cilvēks, arī Toms dodas plašajā pasaulē, meklē sevi, aizpilda savu iekšējo tukšumu ar lielu baltkāri, ar slavu, ar lielumāniju un beigās nokļūst vājprātīgo namā. Tas ir didaktisks stāsts par cilvēku, kurš meklē, pārjautā esošās sistēmas, meklē jaunas sistēmas un nepārtraukti viļās vispirms pats sevi un pēc tam arī pasaulē. Operas divi galvenie varoņi – Toms un Niks. Niks ir mefistofeliskais tēls šajā operā. Mūsu interpretācijā viņš ir Toma Reikvela otrā puse – alter ego, viņa ēnas puse, kuru viņš principā pats ir sev izdomājis un sev radījis, jo viņa dzīves lielākais prieks un dzīvot griba ir spēle. Otrs paralēlais stāsts šajā operā ir Annas mīlestība uz Tomu. Annas mīlestība uz Tomu ir kā kontrapunkts visai operai. Ja Toms dodas trakajā pasaulē un izbauda jebkuru izaicinājumu un jebkuru kairinājumu, tad Anna uzticīgi viņu mīl no paša sākuma līdz beigām un mīl viņu tieši tādu, kāds viņš ir. Tā mūzika ļoti labi atspoguļo visu to, kas tur kas notiek, un viņi var dabūt tos raksturs ļoti perfekti. Līdz ar to tas palīdz, manprāt, veidot to interpretāciju, ja tie pieeja caur tieši to stāstu. Jo protams, ka var arī vienkārši spēlēt mūziku, bet tas nebūs tas efekts. Tas ir ļoti ciešā, tā teikt, sazobē. Un, nu, es nevaru iedomāties, ka tas būtu kaut kā atsevišķi viens no otra. Jo īpaši svarīgi mūsu interpretācijā bija uztver Stravinska burvīgo humoru izjūtu, kas jūtam ir gan mūzikā, gan arī viņa izvēlētajos varoņos. Tāpēc arī mēs esam izvēlējušies ārkārtīgi daudz krāsas uz skatuves un humoristisku spēles veidu. Šajā operā ir tas epilogs. Ir tā ļoti, faktiski ļoti īsti divi minūšas, varbūt pat īsāks viņš ir epilogs, kas ir tāds rezumē visai operai. Un, man liekas, tur ir tādas skaits lietas parādās tajos mazajos tekstos, kas norezumē viņu. Un tur ir tas viens arī teksts, ka ja ir, tā teikt, brīvas slinkas rokas, kas neko nedara, tad vienmēr šīm rokām vēlns atradīs, ko darīt. Un man liekas, tas ir tāds burtiski vienā teikumā, kas, ko var ietvert skaistu šo operu.